Ātrumā, vispār pasaulē un līdz to. Tā sajūta smānīga, es pat zinātu, jūs, kā saku, daudziem sportistiem jūs spienat, jūs zināt, kādā ātrumā jāskan liekšķiet trīnieka. Un šobrīd es tādā no pašuma jautājuma dzīve. Es skrēju no viegli tehniski izpildīju, es domāju, tas ir augstsvērtīgs rezultāts. Tālāk neko nevar teikt. Nu jā, nu šeit jautājuma dzīve nav, mums ir redzams, ka tavs rezultāts ir. Čempionāts izsaukšana nedaudz vēlāk pirms, tātad pagājušā gada čempions, šogad trešā vieta, third place in this year elite class, man, orienteering middle course for Lauri Sil, palūks apē, sagaidām, Lauri, trešā vieta, runda! Otrā vieta, tikai daudz ātrāks skrējas par 3 sekundēm, komandas biedrā nolūksas saukas, Edgars Bartūks! Šī brīža aktuālais Latvijas čempions garajā un sprinta distancē. Ietraps Edgarā vidējā distancē. Un uzrādājas, kā jau teicu, 7. Reizi vidējā distancē. Atkal pēc 4 gadu pārtraukuma. Teicam sniegumu šodien un prieks, kā mēs te daudz sakam ar atviešos. Sagaidām! Mārtiņ, zirmo!